No teju 600 Madonas novadā strādājošajiem pedagogiem trešā daļa ir vecāki par 55 gadiem. Gados jaunie skolotāji pārsvarā strādā sākuma skolas posmā. Pedagogu sastāvs kļūst viedāks. No vienas puses tas ir, protams, brīnišķīgi, jo skolā strādā pieredzes bagāti un zinoši pedagogi. No otras puses, protams, tas ir, ka pedagogu sastāvs kļūst vecāks. Lai arī novada 19 skolās pašlaik skolotāji, tāju pietiek, daļai aizejot pensijā, jaunos pedagogus laukos piesaistīt nebūs viegli. Jau šobrīd tikko no augstskolām atnākušie sasniedz vien 3% no kopējā skolotāju skaita novadā. No vienas puses, arī kā valstī, tā mūsu novadā šī tendence ir, ka bērnu skaits, izglītojamo skaits samazinās, līdz ar to arī šīs darba iespējas skolotājiem ir mazākas. Ja arī kāds ir šis jaunais pedagogs, kurš ir gatavs strādāt šajā jomā un skolā, tad dažkārt ir diezgan grūti tajā brīdī šo piedāvājumu viņam atrast, kur viņam ienākt. Un otra puse ir arī tā, ka ir jautājums, ko tam skolotājiem šim jauniem tu vari piedāvāt. Inga Stradiņa Vestienas pamatskolā pašlaik ir jaunākā skolotāja. Pirms vairāk nekā 20 gadiem pati beigusi šo skolu un uzskata, ka šobrīd lauku skolās jaunos pedagogus iespējams piesaistīt vairāk balstoties uz emocionāliem, neracionāliem apsvērumiem. Arī viņu Vestienā tur skaistā tīrā vide, dzimtās puses patriotisms, nevis algas lapiņas saturs. Saprast jaunos cilvēkus, jo viņi grib izmēģināt droši vien kaut ko nebijuši vai arī būt dzīves epicentrā, kur kūsā kultūra un dzīvība un notiek rosība. Bet es esmu arī to visu izbaudījusi, es pat esmu dzīvojusi arī vienu gadu Vācijā un tur viss skaudrāk es arī sapratu, ja jau reiz esmu dzimusi Latvijā, tad mana vieta ir šeit un to kā savu vietu es uzskatu tiešām arī šo vietu. Un kamēr vien šeit būs skola, droši vien es arī šeit būšu. Raksturojot savu kolektīvu, direktori atzīst, ka tas ir gana stabils un nemainīgs jau gadiem. Ir bijuši jaunie, kas atnāk, bet nereti arī aiziet. Laukos bieži vien jāstrādā apvienotajās klasēs, kas jaunam speciālistam nav viegli. Turklāt atalgojuma sistēma valstī joprojām nav godīga starp lauku un pilsētu skolām, uzskata pieredzējusi iestādes vadītāja. Lauku skolā darba samaksa ir zemāka nekā pilsētās, jo algas likme ir zemākā ministru kabineta noteiktajā līmenī. Šobrīd, protams, tā ir 420 eiro, bet pilsētās šī likme tiek paaugstināta diezgan salīdzinoši kā kurā skolā. Raugoties nākotnē, skolotājiem viennozīmīgas atbildes nav. Ja sarūk iedzīvotāju skaits, nevar rast pārliecību, ka skolotājiem pagastā būs darbs arī nākamgad un vēl turpmāk. Pēc 10 gadiem tā situācija būs diezgan drūva. Ja mums šobrīd ir 13 skolotāji, un šie skolotāji sadalās puse uz pusi, tātad kādi 7 skolotāji ir no 40 līdz 50 gadiem, pārējie skolotāji ir no 50 līdz 63, un lielākā daļa ir 58, 59, 57 gadu vecumā šobrīd. Tad tā situācija varētu būt, ka pēc 10 gadiem šī muiža sēkā saimniekos tikai jauni skolotāji, gados jauni, ja, protams, šeit būs bērni. Es domāju, ka arī vecāka gadu gājuma skolotāji ir ļoti nepieciešami, tāpēc, ka viņiem ir pieredze un dzīves gudrība un to ne ar ko nevar atsvērt. Protams, jaunība var daudz panākt, tā var iedvesmot un spārnot. Bet ir vajadzīgs līdzsvars starp abām pusēm. No pērnā gada Madonas novada 5 vidusskolu absolventiem, pedagogu profesiju izvēlējušies vien 8 jaunieši.